deputāte Inga Bīte. Ir vairākas lietas, kas jaunajā valdības deklarācijā nav iekļautas, bet tikpat ļoti daudz ir tādas, kas tur ir iekļautas. Jā, jo, piemēram, lidot strojumu šorīt mums šeit pat intervijā sēžot līdzās sacīja, ka viņas prāt deklarācija ir ļoti ambicioza. Jā, viņi piekrita tātad, jo daudzi ministri, tātad, nu, principā visi ministri valdības deklarācijā gribējuši iekļaut tos darbus, ko uzskata par vissvarīgākajiem savā nozarē, un kaut gan šai valdībai tiek prognozēts pagaidām vēl tikai 9 mēnešu ilgs mūšs, šie darbi ir gan ambiciozi. Jā, bet tas būtiskākais, ko atzina arī Straujums kundze, nu, ka neviens jau nevar pasacīt, vai šie visi ierakstītie darbi ir tiešām izdarā. Jā. Nu, tā ir realitāte. Būs darbs arī nākamajai saimai. Šobrīd pulkstens ir 8:26 minūtes, un mēs pievēršamies kultūras aktualitātēm. Mākslas radošo personību un izcilo talantu atstāto mantojumu ir pētījuši Latvijas Mākslas akadēmijas studenti un pasniedzēji. Viņi drosmīgi ķēršies pie Latvijas kultūras kanonā iekļauto mākslinieku vārdiem un radījuši savu mākslas darbu versijas. Tagad darbu aplūkojam izstādē kanona mantojums. Šodienīgās interpretācijas aplūkoja žurnālisti Ilze Stranga. Es 31. Decembrī aizbraucu uz Purvīšu dzimtām mājām. Tas ir pie Zaubes pēc jaužu. Ja? Un, kad es atradu tur bērzi, kas jau nav viņa laika, tas ir vēlāk aug, tas, kas viņu iespaidoja. Un tur ir. Un tad bija vējš, bet tur neviena cilvēka nebija, es knāp atradu to vietu. Latvijas profesionālās mākslas tīro un savulaik drosmīgo jaunradi, ko savā Dailirdē pilnībā apliecināja kultūras kanonā iekļautie mākslinieki, šodien izstādē interpretē Latvijas Mākslas akadēmijas pasniedzēji un studenti. Un darbi ir asprātīgi. Tas stāsts ir par to, ka Zabers gatavojot instalāciju 90. Gados no lēlēm piepūšamajām un seksa rotaļlietām. Un tad stāsts par to, ka viena no tām lēlēm ir nokritusi dārzā un pāri skrien cūka, meklējot ābolu, viņu uzlien virsū tai lēlei. Un veidojās tā cilvēka uztverē tā nepiedienīgā aina. Un tad ir tas, kad manā izpratnē tad tas zaļkalns skatās no debesīm un viņš saka, nē, nu tā nav mana cūka. Izstādē kanona mantojums darbi ir laikmetīgas cieņas apliecinājums Latvijas mākslas vērtību kanonā iekļautajiem māksliniekiem – Grosvaldam, Padegam, Kazākam, Strunkem, Purvītim, Zaļkalnam, Kārlim Zāle. No visiem, ko piedāvāja, no es sapratu, ka man tas Purvīti būs jāņem, jo man patika. Šis darbs, tas ir Purvītis glezno Arkādija parkā. Un es aizbraucu 2 dienu atpakaļ, es gaidīju sniegu. Un sniegs bija. Bija sals, mīnus kādi 5, un krāsa akrīla sāk sasalt, pārvēršies pa sniegu. Nu tad es pielēju grapu tur. Mēs sanācām kopā studentiem diskusijas taisījā, kas ir mūsdienās aktuāli. Mēs meklējām autoru, kurš varētu viegli iedzīvoties šodienai. Strunkiem saucās cilvēks, kas iet istabā. Savējais nosauc galds, kas iziet no istabas. Tad, kad tas cilvēks, kurš iet istabā, tad šī istaba salūzusi un ir kaut kāda kustīgājas elements. Un tad šis galds ir tas, kas iziet, lai cilvēks varētu iet istabā. Aizvērtēs 100 gadi un arī šodienas mākslinieki tiks iekļauti Latvijas kultūras kanonā. Bet atsprātīgā izstāde kanona mantojums aplūkojama Latvijas Mākslas akadēmijas aulā. Ilze Stranga, Normunds Palovskis, Latvijas televīzija. 8:29 minūtes mēs atvadāmies.